Es jūtos tava svešā malā un domāju, ka galu galā man nav par ko šeit sūdzēties, jo arī tā var gadīties, ka svešumā visko vēlies. Un ļaunums nav par tevi cēlies, te pāri visam ceļos es, jo nevaru bez dzimtenes. Birzis apskauj pļāvās, es atradīšu laimi savu, tā katrā zāles stiebrā mīt, kad rīta rasa zemē krīt, tad vēršu savu logā rūtī un ielpošu pilnu krūtī. Tas esmu es, tas laimīgais, jo tas ir dzimtās zemes gais. Tad vēršu savu logā rūtī un ielpošu pilnu krūtī. Tas esmu es, tas laimīgais, jo tas ir dzimtās zemes gais.
Esiet sveicināti šajā 22. svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem. Iesāksim šo dievkalpojumu Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Žēlastība un miers, lai mums nāk no tā, kas bija, kas ir un kas būs. Šajā dienā baznīcas lozunga vārds brīdi. Mums visiem būs jāstājas Kristus soļa krēsla priekšā. Apzinoties šo brīdinājumu un apzinoties arī to, ka mēs reti kād spējam iepildīt Dieva aicinājumu, spējam dzīvot pilnīgi, tīri un svēti, ar pateicību pieņemsim to iespēju, ka katru svētdienu, katru dievkalpojumu un patiesībā katru dienu Dievs aicina mūs atstāt visu, kas ir bijis grūts, neizdevies un smags, atstāt pie viņa nama durvīm, pie viņa altāri. Un tāpēc zemosimies Dieva priekšā grēksūdzes lūkšanā. Visu spēcīgais Dievs, sirds žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauž sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani. Piedod man visus manus grēkus un dod man savas svētā gara palīdzi, ka varu atgriezties. Uzticoties Dieva vārdiem, ko viņš mums atklājas caur saviem svētajiem rakstiem. Mēs ar mierīgām sirdīm varam gavilēt, jo visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, kā atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Šī svētdiena mums ir arī īpaša ar to, ka ar jaunu spēku un ar Dieva žēlstību savu kalpošanu atjauno svētdienas skolu. Un šajā brīdī mēs aicinām svētdienas skolas skolēnus sekot savām skolotājām uz savu nodarbību, kas notiks arī šī dievkalpojuma laikā. Saka tas kungs, es domāju par jums miera domas. Piesauciet mani un es jūs uzklausīšu. To kungs esi apžēlojies par savu zemi. Esi atsvabinājis Jēkabā gūstekņus. Tu esi piedevis savas tautas noziegumu. Apklājis visus viņas grēkus. Tu esi atņēmis visu savu dusmību, novērsies no savas dusmu kvēlēs. Atjauno mūs atkal Dievs, mūsu palīgs.
remdē savas dusmas pret mums. Vai tu dusmosies uz mums mūžīgi? Paildzināsi savas dusmas uz bērnu bērniem. Vai tad tu mūs atkal neatspirdzināsi, ka tava dauta var priecāties tevī? Parādi mums, kungs, savu žēlastību un dāvini mums savu pestīšanu. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Tevi, kungs, atlaid saviem izredzētajiem ļaudīm viņu pārkāpumus un atbrīvo mūs savā labestībā no grēka važām, kurās esam nokļuvuši savas vājības dēļ. To lūdzam caur mūsu kungu Jēzu Kristu, tavu dēlu, kas ar tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda Dievs no mūžības uz mūžību. Lasījums no Ieva grāmatas 19. nodaļas. Kaut tiktu pierakstīti mani vārdi, kaut tiktu tie grāmatā pierakstīti, ar dzels cirvi un svinu kaut tiktu uz mūžiem iekalti klintī. Es zinu, mans glābējs dzīvs un galā nostāsies pāri pīšļiem, kad man nebūs vairs ādas šīs. Tomēr miesā es skatīšu Dievu. Es viņu skatīšu pats. Manas acis redzēs ne citas. Nieris man tirpst, jo jūs sakāt, kā vajāsim šo? Atrodiet ieganstu pret mani. Bīstieties paši, zobena asmens, jo dusmība ir soda zobens. Lai jūs zinātu, ka pastāv tiesa. Tas ir tā kunga vārds. Lasījums no apustuļa Pāvila vēstules Filipiešiem 3. nodaļas. Brāļi, ņemiet par paraugu mani un skatieties uz tiem, kas dzīvo pēc mūsu dotā parauga, jo daudzi dzīvo tā, kā jums bieži esmu mēdzis par viņiem teikt. Bet tagad jau raudot saku, viņi ir Kristus krusta ienaidnieki, viņu gals ir pazušana, viņu Dievs ir vēders, un kauna darbi ir viņu gods. Viņiem rūp tikai zemes lietas, bet mēs piederam debesīm, no kurienes mēs ar pacietību gaidām glābēju kungu Jēzu Kristu, kas pārmainīs mūsu zemības miesu
un darīs to līdzīgu viņa godības miesai, darbojoties tam spēkam, kas spēj visu pakļaut viņam. Tā ir tā kunga vārds. Tas ir tas. Atsaucoties Dieva vārdiem, apliecināsim savu svēto kristīgo ticību kopīgi teikdami: Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sis, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā. Trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudz, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Kāda zvaigzne pāri birstaliņai gaismu klāj, tā dienu nakti mirdzēt nekad nepārstāj. Šī mazā saulē sasilda, kad zeme sals, dzīvība tā elpā. Manā balss. Paraugos, kā debes teiktā, pasaka, mans gars ar zvaigzni vienā savijās. Paceļ pāri domām, pāri koku galotnē, kad nakts ar savu pusu ienāk vēselē. Svaigzne tuvu eņģeļiem dzīvo tā, visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Svaigzne tuvu eņģeļiem dzīvo tā, visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Spēks ar nespēku te roku rokā stāv, mēnes novālis aiz koku sariem. Tik svaigzne manā viena zilā klājumā, to sajūtu ar sirds pukstiem un pirkstu galiem. Svaigzne tuvu eņģeļiem dzīvo tā, visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Svaigzne tuvu eņģeļiem dzīvo tā, visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Thank you.
Tas kungs lai ir ar mums. Lasu jums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko uzrakstījis svētais Matejs 5. Nodaļā. Jūs esat dzirdējuši, ka tēva tēviem ir sacīts nenogalini, un kas nogalina, tas nododams tiesai. Bet es jums saku, ik viens, kas uz savu brāli dusmojas, nododams tiesai. Ik viens, kas uz savu brāli saka nejēga, nododams sinedrijam. Bet kas uz savu brāli saka stulbais bezdievi, tas nododams elles ugunīs. Tādēļ, kad tu atnesi savu upuru dāvanu pie altāru un tur atceries, ka tavam brālim ir kaut kas pret tevi, tad atstāji savu upuru dāvanu altāru priekšā. Ej un izlīksti vispirms ar savu brāli un tad pienes savu upuru dāvanu. Nevilcinies izlīkt ar savu pretinieku, kamēr ar viņu vēl esi ceļā. Ka tavs pretinieks tevi nenodot tiesnesim un tiesneses tiesas izpildītājam, un ka tas tevi neiemet cietumā. Patiesi, es tev saku, tu no turienes neizies, pirms nenomaksāsi pēdējo kvadrantu. Tas ir tā kunga evaņģēlijs. Slava tev, kungs Kristu, ka tu mums esi piedevis visās lietās un aicini arī mūsu piedošanu. Kungs, audzini un mācini mūs, kā ar savām dusmām neapgrēkoties un kā izmantot tās arī par svētības nešanu. Jēzu, lūdzamies to tavā vārdā. Lūdzu, apsēdieties. Katra uguns sākas ar mazu dzirksteli. Un katra lavīna sākas ar mazu akmens kustību. Tāpat arī ikviena postoša lieta mūsu dzīvē. Ikviens grēks iesākas ar kaut ko mazu, bieži vien mazu emociju. Baidoties no soda, vai varbūt iekārojot kaut ko, ko cilvēkam, kas viņam nav sasniedzams, cilvēks grēko ar meliem. Kādreiz iekārojot svešu, bīstoties, ka pašam pietrūks, vai vienkārši ilgojoties pēc azārta un piedzīvojuma, cilvēks zog. Un arī slepkavība ir tāds grēks, kas sākās ar kādu emociju. Kalna svētrunā Jēzus norāda, ka dusmas ir sākums slepkavībai. Dusmas. Taču tā vietā, lai runātu tikai par dusmām, viņš izvērš šo grēku trīs dažādos līmeņos. Viņš runā par emocionālām dusmām, tad dusmām, kas rezultējas vārdos un lamās, un tad dusmās, kas rezultējas spriedumu izteikšanā pār cilvēku. Jēzus atgādina jūdu bauslību teikdams, kas nogalina, tas ir nododams tiesai. Ik viens klausītājs to saprot, un es domāju, šodien neviens no mums pret to nestrīdētos. Par slepkavību ir jāsēž cietumā. Jūdu varas iekārtā bija trīs līmeņu tiesas. 3 locekļu tiesa, 23 locekļu tiesa un 71 locekļa augstākā tiesa, ko mēs pazīstam arī ar vārdu sinedrijs. 3 locekļu tiesai nebija tiesību lemt par nāves sodiem. Taču 23 un 71 locekļu tiesai tāds bija. Un bauslībā minēts, ka ja kāds tiešā veidā tīši ir nogalinājis citu cilvēku, tad tiesai ir jānogalina arī viņš. Savukārt, ja slepkavība notikusi netiešā veidā caur starpniekiem, nejaušības vai nolaidības rezultātā, tad šāds cilvēks kļuv par slepkavu Dieva priekšā, tomēr sinedrīs to nogalināt nedrīkstēja. Šāds bauslis bez šaubām bija atstājis lielas bailes jūdos, kas klausījās Jēzus vārdos. Jo katram tā vai citādi pastāvē iespēja kļūt par nejaušās slepkavības līdzdarbnieku. Tomēr, kā Jēzus kalna runā paskaidro, pat tad, ja tu esi ļoti uzmanīgs un piesardzīgs, pat tad, ja tu esi izvairījies visos iespējamos veidos no tīšas slepkavības, šis bauslis ir jau pārkāpts tajā brīdī, kad mēs sadusmojamies. Šie vārdi var likties mulsinoši un pārspīlēti, pat ekstrēmi, vai tad mēs nedrīkstam dusmoties? Vai tad dusmas nav kaut kas gluži dabisks, un pilnīgi normāls mūsu aizsardzības mehānismus. Jā, tās ir dabiskas, tās ir
mūsu aizsardzības mehānismus, un tās ir signāls, kas norāda, ka mūsu robežas kaut kur ir pārkāptas. Interesanti, ka vairākos ārzemju šīs raksturvietas tulkojumos, arī ļoti plaši lietotajā Angļu karaļa Džeimsa bībeles tulkojumā, ir viena piebilde rakstīta. Rakstīts, ik viens, kas uz savu brāli dusmojas bez iemesla, ir nododams sinedrijam. Kāpēc dažos tulkojumos šī piebilde ir, bet citos nav? Vai tad pēc būtības tas kaut ko maina tajā, kā mēs uztaram Dieva vārdu? Varbūt, ka jā, varbūt, ka nē. No vienas puses šī piebilde mums likta domāt, ka patiešām ir situācijas un lietas, kur ne visas dusmas ir vienādas. Ka ir dusmas, kas patiešām ir pamatotas un vajadzīgas, kādreiz vēl teikt tādas vārdus, svētās dusmas. Dusmas, kas mūs ved uz pārmaiņām, dusmas, kas ved uz atjaunošanos, uz atgriešanos no grēka. Un tad pat laikā es gribētu teikt, ka šie vārdi nedod arī pilnvaru dusmoties, kurā katrā situācijā. Par emocionālajām dusmām runājot, Jēzus mūs brīdina no tām, un Bībelē vairāk kārt tiek aicināts dusmojoties, neapgrēkoties, neaiziet gulēt, neļaut saulē norietēt mums dusmojoties, nedot dusmām vaļu, tāpēc, ka pat tad, ja mēs neko neesam pateikuši vai izdarījuši, ja tikai ņemam šo dusmu daļu sevī, tā var būt postoša uz mums pašiem un cilvēkiem sev apkārt. Kad mēs ar sievu gājām laulāto kursu, kas ir veidojies un tapis Lielbritānijā Svētās Trīsvienības draudzē, šajā kursā tēmā par dusmām un par piedošanas spēku tiek runāts par diviem dzīvniekiem. Ka lielāko daļu cilvēks var sadalīt par degunredžiem un par ežiem. Un degunredzis ir tāds dzīvnieks, kas kā kaut kas notiekās, tā uzreiz skrien virsū un bakstās un neļauj tām dusmām ilgi prāties. Bet ežis ir tāds, kurš uzvelk savas adatiņas uz visām pusēm, it kā neko nesaka, bet ja tu viņam pieeji klāt, tad sāp. Abi šie dzīvnieki tiek lietots kā piemērs, kā mēs mēdzam reaģēt uz dusmām, un abi ir piemērs tam, kā mēs viens otru sāpinam. Tas bija stāsts laulību kontekstā, bet tas ir attiecināms uz ikvienu cilvēku, ka mēs, būdami eži, varam ilgstoši turēt kaut kādu dusmu sevī, paši no tās būt krampjāni sačokurojušies, un ko līdz kaut mazākā komunikācija nāk, skart, sāpināt, ievainot viens otru. Un savukārt, ja esam degunraži, tad reizēm bez apdomas, bez tādas racionalitātes metot visu ārā, pirmo, kas nāk, nobadīt, savainot, pamatīgi iedragāt kādu cilvēku uzticēšanos. Mēs esam aicināti vairāk kārt ar dusmām nevest pie jauniem grēkiem. Kā augstāks dusmu līmenis tiek nosaukts stāvoklis, kurā mūsu emocijas var pāraukt arī vārdos. Šeit lietots vārds, kur Jēzus saka, kas uz brāli saka nejēga nododams sinedrijam. Vecajā tulkojumā šī vārda nejēga vietā bija vārds ģeķis, kas kaut kādā ziņā liekas reizēm simpātiskāks un tāds bibliskāks vārds par nejēgu. Taču pats vārds veidojās no sarežģīta tulkojuma ebreju vārda raka. Šis vārds tika lietots attiecinot uz cilvēkiem, kas it kā būtu pelnījuši, ka viņam uzspļauj. Tik briesmīga bija šī raka attieksme. Pats par sevi raka apzīmē tukšs, neīsts, cilvēks, kam nav smadzeņu, neprāts, pamuļķis. Un šādu varēja tādos smagos gadījumos uz cilvēkiem, kas rīkojās muļķīgi, bet kādreiz to lietoja arī pret tādiem, kas bija garīgi atpalikuši, neizglītoti vai citādi neadekvāti, sabiedrībā neiederošies. Šis vārds pats par sevi ir bīstams vārds. Un dusmas, kas noved pie vārdiem un caur tiem arī pie noteiktiem darbiem, ir grēks, kas nesam sinedriju priekšā, tā saka Jēzus. Mums zināms, ka sinedrijas izmeklēja nopietnus noziegumus, kuros cilvēki bija grēkojuši ar saviem vārdiem. Mēs zinām, ka Jēzu veda sinedriju priekšā par to, ka viņš bija tiešā vai netiešā veidā sevi uzdevis par Dieva dēlu. Tomēr nav īsti bībelisku, nec citu liecību, ka katru reizi, kad kāds būtu nolamājies, viņš būtu aizvests uz sinedriju, augstākā līmeņa tiesā. Drīzāk gan Jēzus ar šo mazliet pārspīlēto steicienu, viņš mums saka, ka katra neslavas celšana.
Katrs aizvainojums, katrs pārmetums, kurā mēs vēršamies pret personas identitāti, ir noziegums, kas ir pielīdzināms slepkavībai. Slepkava nogalina ķermeni, bet aprunātājs nogalina personu. Sevišķi ir runa par gadījumu, kad aprunātājs patiešām ir bijis kāds ar kādu atpalicību, tad tādam cilvēkam pat nav iespēja sevi aizstāvēt. Jēzus ļoti iestājās par to, ka mēs sargām ne tikai mūsu miesu, ne tikai mūsu tuvākā miesu, bet arī dvēseli. Reizēm mūsu personībām un identitātēm tiek piešķirta pat lielāka loma kā mūsu fiziskajai dzīvībai. Un visbeidzot trešajā līmenī Jēzus saka, kas uz savu brāli saka stulbais bez dievu, tāds nododams elles ugunīs. Šis trešais līmenis ir tāds, kurā bez emocijām, bez aizskarošiem vārdiem, mēs vēl pie reizes cilvēku notiesājam un pasludinām par viņu galīgu spriedumu. Šis stulbais bez dievs, kas lietots evaņģēlijā, tas pats vārds, ko Salamans sakām vārdu grāmatā, Salamans pretstata gudrajam un saprātīgajam cilvēkam. Viens ir gudrs, un otrs ir stulbais bezdievs. Tas ļaunais, slinkais un pazušanā ejošais cilvēks. Līdzvērtīgi vārdam stulbais bezdievs mēs tikpat labi varētu teikt bez žēlastības radījums, nožālojama pabira. Un jūdiem savā starpā bija aizliegts lietot šādus vārdus vienam uz otru. Stulbais bezdievs kā frāze sevi ietver arī tādu ļoti herētisku domu. Proti, ka ir kādi cilvēki, kas ir bez Dieva. Jā, viennozīmīgi ir cilvēki, kas dzīvo savu dzīvi tā, kā viņi būtu, nošķirti no Dieva. Mēs zinām par ateistiem, mēs zinām par noliedzējiem, zinām par zākātājiem. Taču mēs arī zinām, ka Dievs nevienu no viņiem nav pazaudējis. Viņam viņi visi joprojām ir viņa rokās, visa zeme ir Dieva rokās, un tā ir paša cilvēku izvēle to pieņemt vai nē. Bet neviens cilvēks nedzīvo noslēgtībā tādā prombūtnē no Dieva, ka viņš nevarētu tikt Dieva glābts. Ik vienam, kamēr ir vēl kaut viena dvaša un viens sirdspuksts, ir iespēja nākt pie Dieva, atgriezties no grēkiem, lūgt piedošanu un saņemt mūžīgās dzīvības apsolību. Cik labi, kad šos vārdus dzirdam paši par sevi, vai ne? Un cik grūti reizēm, kad dzirdam tos par kādiem pasaules zagļiem, laupītājiem, izvarotājiem, teroristiem. Pirms kāda laika traumēšanas platformā Netflix iznāca seriāls par vienu no 20. Gadsimta pazīstamākajiem sērijveidu slepkavām un kanibāliem par Jeffrey Dahmeru, kurš bija, nemaldos, 17 jauniešus bija savā laikā nogalinājis un pa daļai apēdis. Briesmīgs noziegums sastrādājis un izdarījis, apcietināts, notiesāts un pēc tam mūžu nogalē turpat cietumā nogalināts no kāda cita ieslodzītā puses. Bet kas man ļoti pārsteidz šajā vēsturiskajā stāstā par šo cilvēku, bija kāda intervija ar mācītāju, kurš bija pie Jeffrey Dahmer devies neilgi pirms viņa nāves. Un kā var ilgāku laiku, Jeffrey's bija pats lasījis Bībeli, bija nonācis pie kaut kādas grēka atziņas un bija nolēmis, ka viņš vēlās tik kristīts. Šis mācītājs intervijā arī stāstīja, ka viņš neredzēja nekādu atšķirību starp Dāmeru, grēku nožēlu un ikdienišķu grēku nožēlu, ko viņš redz baznīcā. Un man ir grūti noticēt Jeffrey'am Dāmeram, ka viņš ir patiesi nožēlojis un atgriezties. Bet es no sirds ticu tam, ka Dievs ik vienu cilvēku, pat visbriesmīgāko noziedznieku, ir gatavs pieņemt. Un ikvienam cilvēkam tiek dota iespēja atgriezties un brīvi, bez maksas, saņemt grēku piedošanu un glābšanu. Tā ir kāda lieta, ko mums kristiešiem mēdz pārmest. Kā tā drīkst? Kā mēs drīkstam sludināt šādu evaņģēliju? Kā mēs drīkstam teikt par to, ka ikviens, pat tas briesmīgais kaimiņš, pat tas draņķis, kurš man piegriezās priekšā, braucot tur nepareizajā joslā, kā pat tur tas un šis, kā viņi man drīkst būt Dieva mīlēti. Bet tas ir tas evaņģēlijs, ko mēs sludinām. Tā ir tā labā vēsts, kas vispirms ir jāiemācās un jāpieņem mums pašiem. Nav neviena pārkāpuma, neviena grēka, nevienas vainas manī,
ko Dievs nevarētu piedot. Un jo vairāk mēs to mācamies, jo vieglāk mums ir ieraudzīt, ka nav neviena stulbā bezdievi virs zemes. Ja mēs savās dusmās esam gatavi cilvēkam pasludināt pazušanu, tas nozīmē, ka paši līdz galam neesam satvēruši Dieva mīlestību un iespējams pat nepiederam tai. Un tad mēs esam tie, kam var draudēt tās elles uguns, kā Jēzus mūs brīdina. Jēzus tik bargi piedrauda par mūsu attieksmi un dusmām tādēļ, ka dusmas ir ļoti spēcīga, dedzinoša un iznīcinoša emocija, ja tai tiek dota nekontrolēta vaļa. Tā ir kā sauvaļas uguns, kas noposta mežu, kas ir sēts un audzis desmitiem, varbūt pat simtiem gadu, bet vienā dienā nodeg. Jēzus mūs aicina laicīgi to ierobežot. Un mēs savā cīņā ar dusmām bieži vien iespējams jūtamies pilnīgi bezspēcīgā cīņā ar bēdzirnavām, bet mēs varam pielikt centību un pūles, taču tā vien liekas, ka kļūstam tikai dusmīgāk un dusmīgāk. Māte bļaujas savu pārgurušo bērnu, kas negribiet gulēt. Tēvs brēc uz savu pusaudzi, kurš dumpinieciski izvēlās nepaklausīt. Laulātie draugi, kas nespēja vienoties par finansu jautājumiem, kliedz viens uz otru. Vadītājs, kura padotais nav ievērojis kādu termiņu. Neapmierināts klients veikala rindā. Tik daudz un dažādos veidos dusmas no mums izlaužās ikdienas ritmā, lai gan tik ļoti mēs cenšamies tās apvaldīt. Bieži vien problēma tajā, kāpēc dusmas laužas no mums ārā slēpjas kādā citā, dziļākā sāpē un emocijā, kādās bailēs, sāpēs vai kaunā. Pirms dažiem gadiem man ļoti uzrunāja kādu liecību, un es viņu cītīgi meklēju, kamēr atradu šajā nedēļā. Un, ja kādi vēl vēlas viņu noklausīties un apskatīties vēlreiz, tad ir tāda mājaslapa Straight to the Heart, jeb tieši uz sirdi, kur ir daudz dažādas liecības, kas runā par cilvēkiem, kas ir gājuši cauri dažādiem pārbaudījumiem. Šajās liecībās bieži varbūt nav tādas pārdabiskie stāsti par tur brīnumainu dziedināšanu ar brīnumainiem kaut kādiem notikumiem, zibens no debesīm asfaltā vai kas tāds, bet ir daudz stāstu par to, kā Dievs emocionāli sirds līmenī cilvēks ir dziedinājis. Un tur kāds vīrs Roberts dalās, kā 30 gadus viņš ir dzīvojis dusmu varā. Viņš stāsta, es visu laiku dzīvoju dusmās un neapmierinātībā. Darbā tas man palīdzēja atstāt skarbā bosa iespaidu, kādēļ darbinieki vairījās no manis, bet darbi gājas priekšu labi laikā, un man tas bija izdevīgi. Taču manas dusmas neizzuda pārnākot mājās. Mans dēls, kuram sāka pasliktināties atzīmes, no manis vairījās. Kolīdz ziņa par nesekmīgu vērtēm nāca manā sausīs, es visu savu naidu un dusmas mēdzu izgāst pār viņu līdz kādā brīdī. Viņš pat vairs nereaģēja uz manām dusmu laikmēm. Viņš šķiet kaut kur dziļi sevī pilnībā noslēdzās un centās vienkārši pārdzīvot to vētru, kas nāca no mana emociju sprādzienu. Tas, ko es nezināju tajā brīdī, bija fakts, ka manu dēlu skolā apcēla tik tālu, ka tas ir ietekmē viņa atzīmes. Un pārnācis mājās tā vietā, lai viņš saņemtu atbalstu un uzmundrinājumu, viņš sagaidīja vēl lielāks, vēl ļaunāks pārdarītās. Es varēju bļaut uz sievu par to, ka kartupeļi bija pārvārīti. Katru reizi, kad tas notika, kad bija izgāzis visu savu ļaunumu, es jūtos briesmīgi. Man bija nērti un kauns, un kaut arī es sapratu, ka manai kliekšanai nav īsta pamata. Es biju arī pārāk lepns, lai atvainotos. Katru manu lēkmi pavadīja doma. Viņš vai viņa mani izprovocēja, tā ir viņu pašu vaina. Līdz kādu dienu vīru lūkšanu sapulcē kaut kas notika. Es gadiem ilgi biju lūdzis Dievu, lai viņš atbrīvo mani no dusmām, bet viņš neko nedarīja. Taču tajā sapulcē kāds ticības brālis lūdza par manu ievainojumu. Es neko tādu nebiju līdzdalījis, bet viņš acīm redzot bija saņēmis atklāsmi no Dieva. Viņš lūdza par manas bērnības brūču dziedināšanu. Un kā viņš šos vārdus bija pateicis, tā to viņa atmiņā uzplaiksnīja tas, kā mans tēvs, kara veterāns, mani lamāja un sita. Sevišķi brīžos, kad man bija vajadzīga viņa sapratne un atbalsts. Es pats neapjautu, ka šīs sāpes, ko biju nesis sev līdzi, bija patstāvīgs dzinulis manām dusmām. Es tajā brīdī nokritu uz ceļiem un izplūdu asarās, kā milzīgi akmeņi katra asara noņēma kaut ko nost no manas sirds. Un jo ilgāk es raudāju, jo vairāk es atcerējos par tēva pārdarījumiņu. Tas kļuva nepanesami sāpīgi, tomēr es tajā brīdī jūtu arī milzīgo brāļu atbalstu un Jēzus dziedinošo klātbūtni. Pēc tās reizes manā dzīvē sākās straujas pārmaiņas. Es nekļuvu pilnīgi brīvs no dusmām uzreiz, taču es iegūtu tādu kā iekšēju slēdzi. Spēju pamanīt, kā dusmas kāpj,
kā dedzina, un arī kā gribās šo slēdzi lietot un apturēt, pirms tas apdedzina tuvākos. Es uzdrīkstējos atzīt savu vājumu savai ģimenei, uzdrīkstējos meklēt psihoterapeitu palīdzību, un soli pa soli mana dzīve pārvērtās. Jēzus atklāja, uzrādīja manu dusmu patieso cēloni un deva spēku to uzvarēt. Manas attiecības ģimenē tika dziedināts, mani kolēģi un padoties sāka mani uztvert arī kā draugu, bet pāri visam es tagad jūtu prieku un brīvības sajūtu, kādu nekad iepriekš nebija jūtis. Roberta liecība ir viens mazs stāsts. Tomēr es domāju, ka katrā mūsu dzīvē, kad saskaramies ar dusmām, šīs dusmas var apslēpt kaut ko dziļā, kaut ko ievainotā. Kādiem no mums tās ir sāpes, citiem tās ir bailes. Un bailes, ka mans bērns varbūt izvēlēsies nodarīt sev pāri vai novest pie dusmu bļāvienu. Tas var novest dusmu bļāvienu, kas beigās to bērnu var garīgi nogalināt. Man uz bailes, ka manas vērtības var tikt aizskarts, nonivināts, var pamudināt mūs kā kristiešus būt agresīviem, uzbrukt kādam liberālim, un kas zina nosaukt, varbūt viņu par stulbo bezdievu. Kādreiz kauns, ka mēs neatbilstam tam bauslības standartam, ko Dievs no mums sagaida. Kauns, ka mēs lasot kalna svētrunu, ieraugam sevi ļoti tālu no tā standarta, ko Jēzus piedāvā. Tas var mums likt ieņemt agresīvu, dusmīgu aizsargu pozīciju, kādiem varbūt pat teikt, lai tā Bībele jau nu vairs nav aktuāla un derīga šodien. Labā vēsts šajā dienā ir tā, ka katram dusmu cēlonim ir risinājums mūsu dzīvē. Un atbilde tam visam ir Kristus pats. Viņš ir mūsu brūču dziedinātājs. Viņš ir mūsu kauna kliedinātājs, mūsu baiļu mierinātājs. Viņš ir tas, kurš ienes kārtību postā un haosā. Dievs ir tas, kurš saka, mīlestībā nav baiļu, jo pilnīga mīlestība aizdzen bailes. Par viņu psalmists saka, viņš dziedē tos, kam satriektas sirdis un apsaitē viņu brūces. Apostols Pāvils vēstulē romiešiem dod Dieva apsolījumu, ka ik viens, kas uz viņu tic, nepaliks kaunā. Dusmas ir neatņemama mūsu dzīves sastāvdaļa, kamēr vien dzīvojam šajā grēka salauztajā pasaulē. Bet tās ir kā nepieciešams instruments, kas pasargā mūsu dvēseles visdziļākos stūrīšus. Diemžēl bieži vien šo aizsardzības instrumentu mēs sākam izmantot par ierodzi, ar kuru uzbrukt un pat garā nogalināt cilvēku sev apkārt. Dieva griba ir, ka mēs mācītos redzēt un atpazīt. Kas ir mūsu dusmu patiesais cēlonis? Dievs vēlas, lai tā vietā, ka mēs spriestu, kurš tad dosies uz debesīm, kurš uz elli, ka mēs ļautos drīzāk Jēzum dziedināt tās visas mūsu sāpes, mūsu bailes un atmaskot to kaunu, kurā dzīvojam. Viņš ienāca šajā pasaulē ne tādēļ, lai bariņam jūdu paskaidrotu, kāda tad ir bauslības dziļākā nozīme. Bauslības dziļumu Jēzus izskaidroja tādēļ, lai gan jūdi, gan mēs, jūs, es, ik viens, arī mēs ik viens klātesošais un neklātesošais, translācijā esošais, lai viens cilvēks uz zemes, pat tāds, kas patiesi uzvedās kā stūvais bezdievs, kā ģeķis un nejēga, ieraudzītu, ka Dievam ir brīnišķīgs plāns. Brīnišķīgs plāns katrai mūsu dzīvei, ka Dievam ir risinājums, viņš ir atbildes visām mūsu raizēm, visām mūsu vajadzībām un visām mūsu ilgām. Āmen. Ķirši rozīnes un citas ogas saldās Tebes skaisma, kuru sirds grib iepazīt Ķirši rozīnes vēl dažas ogas saldās Nāk manu pālu vēl Sirdsapziņu
acis dēļ, tās kārās izslāpušās, kā akmens smiltīs guļ, reb sauli ieraudzī, bet sirds kā rozīnes, kā ķirš likta galdā, tā sārtā bezkaunībā. Kāds klauvē, es ticu zvaigznes vētru savaldīs, bet ķirši, kuri tikai likti galdā, manu palva sirdsapziņu pārbaudīs. Mēs pieminēsim un aizlūksim tos, kas mums kā draudzēji arī šajā svētdienas rītā ir uzticēti. Mēs aizlūksim par veselību un par dziedināšanu Gundegai. Lūksimies arī par Sindijas veselību. Lūksimies par atbrīvošanu un palīdzību Silvijai un viņas meitiņai. Aizlūksim par Ievu un Valdi, par Oskaru, par Artūru, lūksimies par Svetlanu un Andreju, Gabrielu un Niklālu. Kā arī aizlūgumā pienesīsim vārdā nenosauktu, bet bērniņu, kurš pēc operācijas Vācijā atrodas ļoti smagā un grūtā situācijā. Ārste saka, ka tikai Dieva brīnums var viņu glābt, un tāpēc mēs pienesam šo lūgumu Dieva priekšā. Mēs lūdzamies pēc brīnuma, mēs lūdzamies pēc dziedināšanas, mēs lūdzamies pēc atjaunošanas. Un katrs viens no mums arī mēs pienesīsim savās sirdīs un domās kādus cilvēkus, par kuriem mēs vēlamies Dieva palīdzību. Kopīgi dziedādami dziesmas mana dvēsele gaida pirmo pantu 479. dziesma. 479. Arī šajā aizlūguma brīdī mēs pieminēsim tos, kas saukti jau kunga priekšā. Pie tiem, kas atdusās viņa mierā, mēs pieminam un aizlūdzam šodien par Ēriku Ģibieru, par Olevu Kaju un arī aizvadītajā nedēļā aizsaukto Kārli Kudreņicku. Mēs, kungs, lūdzamies tavu mieru, tavu stiprinājumu, aizgājējumu, un, kungs, tavu palīdzību un iedrošinājumu palikušajiem, kas ilgojas pēc saviem tuvajiem. Mēs dziedāsim 450. Dziesmas, kas tur ap troni pulcējas, 5. un 6. pantu aizlūdzot par pie Dieva sauktījumu dvēselēm.
Dieva miers, kas ir augstāks par visu saprašanu, lai pasargā mūsu sirdis un domas Kristu Jēzu. Gatavosimies lielajai draudzes lūkšanai, kopīgi dziedādami par Jēzu dziesmu 1329. Dārgais debesu Tēvs, mūsu mīļais Dievs, Kungs Jēzu Kristu un Svētais Gars, mēs nākam un lūdzamies Tavā priekšā. Svētī vadi un sargi mūs. Pateicamies Tev, Kungs Dievs, ka esi mūs izraudzījis, uzlūkojis, uzmeklējis un pestījis, darījis mūs par Tavas godības nama, par Tavas valstības līdzmantiniekiem.
Paldies Tev, kungs, par žēlistību, kurā dzīvojam, par piedošanas dāvanu, kuras smeļamies. Paldies Tev, kungs, ka mēs ar vienu vēl varam katru rītu, katru vakaru atgriezties no tām grēkiem un tām vainām, ko esam nesuši. Un ka varam tikt dziedināt, ka varam saņemt no Tevis, ka varam tikt atjaunot. Dievs, kungs, mēs Tev pateicamies. Dievs, Tevis, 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 Kungs, vādi un māci mūs, ka mēs patiesi dzīvotu dzīves, ka par mums varētu teikt, šis ar pie Jēzus bija. Paldies Tev, Tēvs, par Tavām dāvanām, ko mums esi uzticējis, par Tavu svēto vārdu, par Bībeli, par sakramentu, kurā Kunga Jēzus asins un miesa mums tiek dāvināta bez nopelna, bez kādām saistībām, bez kādu pieprasījumu un bez kādām lietām, kas mūs varētu ierobežot. Dodi mums, debes Tēvs, ar vien vairāk Tava gara atziņas, Tava gara klātbūtnes un dāvanas, ar kurām kalpot, kā vienam otram, tā arī mūsu sabiedrībai. Šajā Patriotu nedēļā, kungs, mēs Tev pateicamies sevišķi par mūsu zemi, par mūsu valsti, par mūsu karogu un himnu. Aizvadītās lāčplēšu dienas kontekstā mēs pateicamies par ikvienu, kas aizstāv mūsu zemi. Visu pirms un visu priekšā par mūsu armiju un mūsu karavīriem. Bet arī ikvienam mums, kas mēs iestājamies par mūsu tautu, zemi, valodu, mūsu vēsturi, mūsu dziesmām, kungs un Tavu darbu tajā visā. Paldies, ka mūsu himnā mēs varam dziedāt. Dziedāt lūkšanu Tev, kungs. Dievs, svētī Latviju. Dari to patiešām par zemi, kurā dēli dzied un meitas var diet un kungs un zied un viss notiekās, ka mēs plauktu, zeltu, augtu un attīstītos par valsti, kas ir skaista un kā Tu jau Tu esi radījis, par valsti, kas ir mīloša, par zemi, kurā piens un medus plūst. Mēs pateicamies Tev, kungs Dievs, par mūsu brīvību. Mēs pateicamies Tev par mūsu vienotību, kur nu tā vien ir atrodama, un vairoto kungs. Mēs pateicamies Tev par to, ka varam dzīvot zemē ar brīvu ticību. Ka varam no tiesas brīvi un bez kādiem ierobežojumiem sludināt arī Tavu vārdu, kungs. Tad tiesa ļauj mums šīs dāvanas izmantot, būt lieciniekiem, nest, kungs, Tavu evaņģēliju arī saviem kolēģiem, kaimiņiem, nejaušiem cilvēkiem veikalā. Nest to vispirms ar savu attieksmi un rīcību, ar savu draudzīgumu, klātbūtni un atsaucību, atvērtību. Un ja kāds prasa, no kurienes tas, tad arī kungs apliecinā. Tava evaņģēlijas spēka. Lūdzamies svētī vēl daudziem simtiem gadu. Svētī Latviju, sargi un svētī mūsu prezidentu, sargi un svētī mūsu deputātus un ministrus. Paklausi mums, mīļais kungs un Dievs. Mēs lūdzamies arī pēc Tavas apsardzības mūsu veselībai šajā rudenīgajā laikā, augstajā periodā, kungs, ka Tu pasargi mūs no vīrusiem, no baktērijām, no dažādām infekcijām. Dziedini sasirgušos, uzturi veselos. Kungs, esi klātesošs katram vienam no mums. Mēs lūdzamies Tevi arī mūsu grūtībās un bailēs par priekšā stāvošajiem rēķiniem un maksājumiem. Kungs, ka Tu dāvinātu mums iespējas un resursus, veidus, kā visu laiku samaksāt, visu atrisināt, un ka vēl pāri paliktu tajā.
Kungs, tev pieder visa pasaules nauda. Mēs to apliecinām, mēs to uzticamies. Un lūdzamies, ka tu to visu pasaules naudu risini arī mūsu vajadzību virzienā. Kungs, svētī un sargi, arī draudzes finanses un draudzes finansiālas jautājumus. Kad tajā brīdī, kad mēs arī kādu grūtāku lēmumu dēļ esam varbūt ierobežot mūsu iespējās, ka nevienā brīdī nenoplaktu mūsu pateicību Tev, Kungs, par visām labām dāvanām, ko es devis. Cik maz ir arī draudži, kas var patiesi svinēt dievkalpojumus tik dažādos veidos. Paldies, ka šeit Rīgas Lutera draudzē mēs Tevi, Kungs, varam pielūgt. Varam pielūgt Tevi ar dažādiem veidiem, dievkalpojumu formām, dievkalpojumu vietām. Paldies Tev, ka šajā draudzē ir tik daudz kalpotāju un atsaucīgu cilvēku, kas var nodrošināt arī mums klātesošas cilvēkus tālu, tālu, prom, fiziski esošas, garā būt klātesošas šajā dievkalpojumā. Paldies Tev, Kungs Dievs, ka mēs varam slavēt Tevi mūzikā. Paldies, ka mēs varam Tevi slavēt sadraudzībā. Paldies, Kungs, ka mums ir vieta, iespēja. Par spīti visiem šķēršļiem, nerobežojumiem, mums ir arī svētdienas skolā iespēja satikties bērniem ar Tevi, Kungs. Un lūdzamies svētī un vairo kalpošanu šajā draudzē. Pieaicini ik vienu ar savām iespējām palīdzēt, piedalīties. Kam ir rokas ar rokām, kam ir balss ar vārdiem, kam ir kājas, kam ir automašīna ar vešanu, kam ir kāda viena iespējas ir, ka mēs visi arvien vairāk augtu kā viena draudze, kā viens Kristus miesas veidojums. Katrs ar savām dāvanām, katrs ar savām iespējām, bet visi vienam Dievam par godu. Mēs lūdzamies Tevi svētī, Rīgas Lutera draudze. Lūdzamies Tavu apsardzību, sargāšanu, vadību un stiprinājumu mācītājiem Linārdam, Justam, viņu ģimenēm. Lūdzamies par draudzes padomus un draudzes valdes locekļiem. Lūdzamies par dažādajām kalpošanas nozaru pārstāvjiem. Kungs, nāc, esi pats viņiem par iedvesmu, par palīgu un arī par atalgojumu. Mīļais Kungs, nāc un vadi mūs visus pretim mūžībai, lai mēs kā ik viens Tavs bērns ar vienu varam smelties Tavus vārdus, kas apliecina, ka šis ir mans mīļais dēls un šī ir mana mīļā meita, ko man ir labs prāts. Māci mūs arī kā dusmoties tā, lai mēs nenodarītu pāri savam ķermenim un neievainot arī tuvākos cilvēkus sev apkārt. Iemāci mums paust lietas ātri un efektīvi, paustās tādā veidā, ka mēs varam patiesību izteikt mīlestībā, un tanī pat laikā arī saule nenorietētu mums dusmojoties. Māci kā risināt jautājumus ātri, bet arī tā, lai tas nekļūst par degunrāžu uzbrukumu. Tā, lai tas nekļūst par ežu noslēgšanos. Tā, lai mūsu konfliktu situācijas un kaut kādi nesamierināmie strīdi nekļūtu par šķelšanās iemestu. Vieno, Kungs, savu baznīcu un savu draudzi. Vieno visu Latvijas evaņģeliskā luterisko baznīcu ar tās vadītājiem, arhibiskopu Jāni, bīskapiem, mācītājiem, diakoniem, evaņģelistiem. Bet vieno kristiešus pāri konfesijām. Vieno kristiešus pāri valsts robežām. Vieno, Kungs, ik vienu, kas sauc uz Tevi, Tēvs. Ik vienu, kas Kungu Kristu sauc par pestītāju. Un ik vienu, kas atzīst svēto garu par svētu darītāju. Vieno mūs visus vienā neredzamā, pārpasaulīgajā un pārdabiskajā baznīcā. Palīdz mums, Dievs, visās šajās lietās redzēt Tavu klātbūtni, Tavu vadību un Tavu apsardzību. Palīdz mums arī izturēt mūsu grūtībās un pārbaudījumus. Iet cauri visām ciešanām, visam smagumam, ar cerību uz nākamību, uz mūžību, uz Taviem apsolījumiem. Palīdz,
mums mīļais kungs un Dievs. Palīdz Dievs, ka mēs varam dzīvot Tavas mīlestības bagātībā. Un kad reiz nāks tā diena, kad mums acis ir jāaizver pēdējo reizi, ka varam mirt Tavā žēlastībā, atdusēties Tavā mierā, augšām celties caur Tavu spēku un iemantot mūžīgo dzīvi Tavā valstībā, kur Tu līdz ar Tēvu un Svēto Garu viens paties Dievs dzīvo un valda. Augsti teicams mūžīgi.
Kungs, no tā, kas ir tavs, mēs tev pienesam. Tas kungs ar mums. Pacelsim savas sirdīs. Sacīsim pateicību Dievam mūsu kungam. Tiešām tā ir labi un tā piederās un ir svētīgi, ka Tev visspēcīgais Dievs, mūžīgais Tēvs, visos laikos un visās vietās pateicam. Tu ar dēlu un svēto garu esi mūs radījis un atpestījis un svētdarījis. Tāpēc mēs līdz ar visiem eņģeļiem un debesu pulkiem slavējam Tavu godību dziedādāmī. Cītājs Lenards Rozentāls konsekrēja šo svēto vakarēdienu, viņš pār to teica sekojušus vārdus. Mūsu kungs Jēzus Kristus, tanī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārlauza un deva to saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un ēdiet. Tā ir mana miesa, kas par jums to dota, to dariet mani pieminēdami. Tāpat viņš arī ņēma biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams, ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem to izlietas par grēku piedošanu. To dariet, cik kārt jūs no tā dzerat, mani pieminēdam. Mēs tevi piesaucam, žēlīgais debesu Tēvs. Svētī, svēto mīlestu visiem, kas te pie tava galda sapulcēti, no šīs maizes ēdīs un no šī biķera dzers, un ar to saņems tava dēla miesu un asins pēc viņa apsolījuma. Kārt jūs no šīs maizes ēdat,
un no šī biķera dzerat. Pasludiniet tā kunga nāvi un augšām celšanos, tiekams viņš nāk. Tā kunga miers, lai ir ar mums visiem. Sveicināsim arī cits citu ar miera un izlīguma zīmi. Cilvēks, ko tas kungs aicina pie sava galda, tāpēc nāciet un redziet, ka viņš ir labs. Saņemot svēto vakarēdienu, šeit pie altāra ir izveidots tāds spilventiņu lociņš, bet viņš ir pietiekami zems. Ja kādu no jums jūtiet, ka tas ir par zemu un droši varēt palikt arī kājās un saņemt svēto vakarēdienu kājās, bet ja kādu tā jūtaties un spējat, varat nomirsties arī ceļos. Es pasniegšu jums Kristus miesu viņa svētajā maizes zīmē, un perminders jums pasniegs biķerīti ar vīnu, un pēc tam šīs te biķerīšas izlietotos abās pusēs ar galdiņu ar baltiem galdautiņiem, uz kuriem jūs varat jums atstāt. Nāciet, viss ir sataisīts. Pavasaris Palu ūdeņi ved mani Pazudusi dzīves kā kloga Domāju vai kāds ir nācis Ieraudzījis dzīvot sācis Neredzamā vietā dīvātā Bet pāri mūsu ceļā Gaisma plīt, jēl nāc to mirkli ieraudzī. Caur spīdīgā elpā ieklausies, kas esmu es, neredzamais miers.
pazuduši tavi vārdi, ieraudzīti sapņu spārni, lapu zelta nestā dziļumā. Tuvumā katrā ukā trauslā, tālumā tik neapjaustā, saldi rūktā noslēpumainā. Bet pāri mūsu ceļā gaisma plīv, jelnāc to mirkli ieraudzī. Caur spīdīgā elpā ieklausies, kas esmu es, neredzamais miens. Pieskāries tavā balsi, sadzirdē saules valsi, tumsā atrodamā mirdzumā. Sasilda tā debes puse, apmiglota pielijusi, purpur krāsas iedēts pamālē. Bet pāri mūsu ceļām gaisma plīv, jau nāc to mirkli ieraudzī. Caur spīdīgā elpā ieklausies, kas esmu es, neredzamais miens. Bet pāri mūsu ceļām gaisma plīv, jelnāc to mirkli ieraudzī. Caur spīdīgā elpā ieklausies, kas esmu es, neredzamais miens. Caur spīdīgā elpā ieklausies, kas esmu es, neredzamais miens. Kas esmu es, neredzamais miens. Kas esmu es, neredzamais miens. Atlaid savu kalpu mierā, jo manas acis ir redzējušas tavu pestīšanu. Pateiciet tam kungam, jo viņš ir laipnīgs. Alleluja! Mēs lūdzam tevi, Kungs,
Neļauj mums tik pakļautiem šīs pasaules briesmām. Pēc tam, kad tu esi mums dāvinājis prieku, saņemt debesu labumus. To lūdzam caur mūsu kungu Jēzu Kristu tavu dēlu, kas ar tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda Dievs no mūžības uz mūžību. Un ticīgām sirdīm saņemsim mūsu kunga svētības. Tas kungs, lai mūsu svētī un mūsu pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pāri mums un ir mums žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz mums un dod mums mieru, tēva un dēlu un svētā gara vārdā. Patriotu nedēļas noskaņās noslēgsim šo dievkalpojumu dziedādami 538. Dziesmu Svētī kungs šo mūsu zemi. Apsēdieties. Slavu un pateicību Dievam par viņa dāvanām, ko esam saņēmuši.
Pateicamies šodien arī par muzikālo kalpošanu Ērikam Lokam un Ingūnai Grīnbergai. Liels paldies ikvienam, kurš ar savu laiku un klātbūtni vakardien piedalījās lielajā draudzes talkā. Ja mēs paskatāmies pa logu visapkārt, tik skaisti pagalmi Dieva nama tuvumā, vai ne? No gluži kā psalma vārdos, cik labi tavos pagalmos. Vienu dienu tādu labākā tūkstoši citas. Un tagad tāda pagalma ir tik skaista, tāpēc, ka mūsu vidū ir cilvēki, kuri piestrādāja, lai mēs tā tiešām varētu no visām lapām tikt vaļā un viss būtu brīnišķīgi un skaisti. Tā kā liels paldies ikvienam talkas dalībniekam. Ar šodien tātad atsākās atkal lieliski iespēja bērniem pavadīt laiku dievkalpojuma laikā sadraudzībā un mācībās. Un šādā veidā svētdienas skolas nodarbības tiek plānotas katra mēneša otrajā svētdienā. Un nākamo reizi tas tad būs 11. Decembrī. Es tā pareizi saprotu, ka ir piedāvājums arī dzen no Kaspara, ka ja ir kādi interesenti, kas šajās tieši otrajās svētdienās gribētu ģitāru spēli pamācīties, tad Kaspars ir ļoti atvērts un aicina ikvienu interesentu ņemt instrumentu līdzi, vai ja tāda nav, tad ar acīm mācīties un uz vietas. Un tieši tajās tad svētdienas skolas reizēs, kad ir otrā svētdiena, Kaspars piedāvā iespēju, apgūt kādu ģitārspēles pamatus, lai arī savā brīvā laikā mēs varētu ar savām rokām, balsīm un visām ķermeņa daļām slavēt Dievu. Mums šajā te vēsajā laikā energoresursu dēļ esam svinām dievkalpojumus šeit draudzes centrā, bet esam mēģinājuši nodrošināt arī iespēju pēc dievkalpojuma, ja kāds vēlās apmeklēt arī dievnamu, pavadīt kādu laiku tur lūkšanā. Šajā reizē tajā ir mazas izmaiņas, jāsaka, ka parasti ir paredzēts līdz pulkstens diviem dievnam turēt vaļā, bet šobrīd viņš ir kļuvis ļoti, ļoti augsts. Tiešām, nu tik augsts, ka tur ir tiem, kas ieiet uz vienu brīdi uz 5 minūtēm lūkšanā, vēl nekāda vaina nav, bet kādam dežurantam, ja tur ir jāpavada pusotra stunda, tas ir diezgan augsti un grūti. Un tāpēc aiz cieņas un mīlestības pret tiem kalpotājiem, kas ir gatavi nodrošināt mums šo iespēju, ir aicinājums, ka mēs varētu doties uz dievnamu, ja kāds tā vēlās, apmēram 20-30 minūšu laikā pēc dievkalpojuma. Mēs apsolam, ka sadraudzība nepazudīs, ka kafija vēl būs. Cerams, ka arī kāda kūka vēl būs palikusi, bet lai nesanāk tā, ka kāds cilvēks tur gaida un salst viens pats, ka mēs varētu to iespēju dievnamā pavadīt kādu laiku, mazliet tā kā saīsināt līdz pusi stundai. Nākamajā svētdienā priekšā ir gaidāma ļoti liela baznīcas svētdiena, tā ir kādreiz saka, ko tie kristieši atkal savu laiku izdomā, ja? Bet pēdējā gada svētdiena, proti mūžības svētdiena tā ir. Un pēc divām nedēļām jau aizsākas adventa laiks, ar ko tiek iesākts jauns baznīcas gads, un četras adventa svētdienas un Ziemassvētki, tas ir tas, ar ko mēs sākam mūsu svinēšanu, mūsu liturģiju, un ja paskatāties arī dziesmu grāmatām aizmugurē, tad pēdējā liturģiskā lapas puse ir veltīta tieši mūžības svētdienai. Un tā ir reize, kurā mēs tiešām vairāk skatāmies uz mūžību. Tajā svētdienā tiek vairāk piedomāts pie arī dzen, gada laikā mūžībā sauktajiem. Mēs atskatāmies uz savu mirstību un pieminam tos, kas Dievu priekšā saukti varbūt vairāk kā citās reizēs. Un tas attiecīgi nozīmē, ka ja arī jūs ir kāds pazīstams vai kāds, kas ir aizrītā gada laikā aizsaukts, tad varbūt tieši nākamā svētdiena būtu reize, kur to īpaši nest vienā lielākā lūkšanā kopā. Savukārt pēc divām nedēļām, tad, kad jau pirmā adventa svētdiena, arī dzen slavēšanas dievkalpojums, kā tas piederās mēneša pēdējai svētdienai. No rītdienas, 14. novembra, pulkstens no 5 līdz 8 šeit draudzes centrā, ir iespējams saņemt individuālas maksas konsultācijas no kapelānas un sērošanas speciālistes, tā varētu to nosaukt cilvēku, kurš ir ļoti zinoši par to, kā tikt galā ar sērām, ko darīt un kā darīt. Un tā ir Dace Zušmane, kas šeit piedāvā pirmdienās, tātad, ar 14. novembra, pat rītdien,
šādas iespējas. Un ja kāda no jums jūtat interesi un vēlme pēc šādas konsultācijas, tad būtu labi to iepriekš pieteikt. Viena iespēja ir sūtot e-pastu dziedini savu sirdi @gmail.com vai arī rakstot īziņā telefona numuram 28 9555 25, kurus tagad neatcerēsieties, bet ja tāda interesanta vajadzība radusies, tad lūdzu dodiet ziņu arī varbūt kādam no draudzes padoms cilvēkiem vai savu draudzes mājaslapu, par sameklēt arī precīzāku informāciju. Tā kā, ja ir tā, kad ir kāds garāks sērs, kas ar kuram neizdodas tik galā, tad kapelāna Dace Zušmane piedāvā savu palīdzību. Un vēl viens pēdējais ziņojums. Rīgas Lutera draudzes koris šajā nedēļā nosvinēja skaistu jubileju, 7 gadu jubileju. 7. gads parasti ir sabata gads, bet viņi tomēr cītīgi kalpoja mums. Mēs pirmkārt sirsnīgi sveicam katru kora dalībnieku, aicinām par tādiem vēl kļūt, tiem, kas kādu brīdi ir domājuši, varbūt jā, varbūt nē. Bet īpaši nākamajā svētdienā, 20. novembrī, divkalpojuma laikā un arī pēc divkalpojuma, draudzes koris aicina svinēt kopā ar viņiem. Un draudzes koris piedāvā no savas puses patriotiskas dziesmas, bet no mums visiem pārējiem sagaida klātbūtni, mīlestību un prieku dziedāt, slavēt Dievam. Iesim ar mieru un kalposim kungam ar prieku. Pateicību Dievu. Salna balta iebirusi koku zaros arī sāles stiebrus dzēļ. Rīta stundā uzlecošā saules starī Miklas dūmus ceļ. Salna balta iebirusi koku zaros arī sāles stiebrus dzēļ. Rīta stundā uzlecošā saules starī Miklas dūmus ceļ. Pavaras kā netverama tālā sapnī, acīm redzētā, bet manu roku neaiztiktā, kaut kur sajustā. Pavaras kā netverama tālā sapnī, acīm redzētā, bet manu roku neaiztiktā, kaut kur sajustā. Rīta ir āmētā glaznā sudrabaini dzidrā, baltas krāsas klāj. Zaļā zāles auda klātur sarmas otas vilktā, patiesība stāj. Rīta ir āmētā glaznā sudrabaini dzidrā, baltas krāsas klāj. Zaļā zāles auda klātur sarmas otas vilktā, patiesība stāj. Pavaras kā netverama tālā sapnī acīm redzētā, bet manu roku neaiztiktā, kaut kur sajustā. Pavaras kā netverama tālā sapnī acīm redzētā, bet manu roku neaiztiktā, kaut kur sajustā. Bet manu roku neaiztiktā, kaut kur sajustā. Thank you.